Varbūt tas izklausās jocīgi, bet viss man atmiņās ir tikai pelēks. Krāsas ziņā, es neko baigi krāsā nu neatceros. Es atceros, ka stāvēju rindās ar taloniem, ar mammu, pēc cukura vai ziepēm. Man mamma strādāja Latvijas televīzijā tajā laikā un nodzīvoja 3-4 dienas barikādēs Zaķuselā ar mammu un kolēģiem. Un tās tādas spilgtākās atmiņas, ko es atceros. Bija liela siena apkārt Latvijas televīzijai, nu man liela siena. Un gājām iekšā, tur bija policists, man bija jāparāda kaut kāds ID vai kaut kas, lai tiktu iekšā. Atceros vienu augstu nakti, es devu kafiju visiem, bet tas ir apmēram viss, ko es atceros. Dzimusi tepat Rīgā, un tad ar manu mammu kopā aizbraucām uz Ameriku. Es biju mazs bērns, uzaugu Amerikā, gāju visādos pulciņos, mācījos angļu valodu, jo aizbraucu bez nekādām zināšanām. Un tur izgāju skolu līdz augstākajam līmenim, un tā arī tur, nu, protams, mēķis palikt. Tur un dzīvoju, strādāju, bija karjera, un bija ļoti interesanti piedzīvojumi, jo esmu dzīvojusi vairākos štatos, nevis tikai vienā. Strādājis ļoti īpatnējos, interesantos darbos. Studiju laikā es vienu vasaru izdomāju aizbraukt pāri visai Amerikai un strādāt Yellowstone National Park, kā vienkārši istabu apkopēja. Un man tā dzīve ļoti iepatikās, ka tu visu laiku iepazīsti ļoti interesantus cilvēkus, tu dzīvo kalnos, tu nedēļas nogalē paņem mugursoma teltu un tā tu arī pavadi savu nogali. Un tā es arī strādāju kaut kas 14-15 gadus visu laiku pa parkiem, vien un tie paši parki, daži tie paši ziemā sezonas ar slēpošanu, ar slēpēm pa kalniem vairākas dienas gājām un mugursomām vasarā tas pats. Un tad arī ar laiku vienu brīdi dzīvoju Havaju salās, atmiņas un viss kaut kas. Un bija arī iespēja piedalīties vairākos brīvtātīgos projektos, gan Amerikā, gan arī nodzīvoju 6 mēnešus Nepālā, mācot angļu valodu maziem bērniem. Un visu laiku kaut kā uz ceļošanu gāju, vai no draugiem, vai ar ģimeni. Slēpoju ļoti daudz, dzīvoju kalnos un baudīju dzīvi. Ļoti nejauša ideja. Es gribēju noskriet vēl vienu maratonu Grieķijā un aizbraucu uz Grieķiju. Un tad es domāju, labi, aizbraukšu pie draugiem Īrijā, arī tur es aizbraucu. Un tad es domāju, labi, atbraukšu uz Latviju, divām nedēļām neesmu šeit bijusi. Es nezinu, cik ilgi, pat nevaru saskaitīt. Un atbraucu ar vienu mugursomu uz divām nedēļām un kaut kā sapratu, ka man vairs nevelk atpakaļ. Un paliku. Nu, neteikšu, ka vienas dienas pēkšņas klikšķis, bet biju šeit un sapratu, cik daudz es neatceros par šo valsti. Valoda arī bija aizmirsta. Un gribējās būt šeit. Un kaut kā savilka kopā visas tās emocijas un tās domas un paliku, neaizbraucu atpakaļ. Un nenožēloju. Tas nav izskaidrojums, ne 5 minūtēs, ne gadā. Tas tāds vienkārši sakritība, ka es jutu, ka man ir jāpaliek šeit, un es arī paliku. Sākumā es neko, vienkārši ceļoju pa Latviju, izbaudīju, kas ir kas. Runāju ļoti laustos teikumos, 90% angļu valoda, pārējie latviešu vārdi. Tad pasniedzu angļu valodu, jo ir attiecīgi certifikāti, kas man ļauj to darīt. Un pasniedz angļu valodu, kamēr es nokļuvu NBS-ā. Atklāt sakot, tas mazais sapnītis, kā var teikt, ir ļoti sens. Jo arī Amerikā man visu laiku ir kaut kā gribējis to darīt. Man patīk tādi darīt ekstrēmas lietas, mazliet tiešām dzīvot ārā, būt kalnos. Man nepatīk tā ikdienas rutīna. Piecelēsējies darbu un tas ir viss. Un 18. gadā man bija iespēja
tulkot vai būt tulks uz mēnesi sabiedrotajiem. Ar viņiem es ceļoju, sēdēju kopā blakus tankos un tam līdzīgi. Un tas mēnesis, dzīvojot ar viņiem, es sapratu, ka nav vērts atlikt šo sapni. Varbūt tiešām ir laiks to izdarīt. Un atbraucu atpakaļ un nākamajā dienā aizgāju uz rekrutēšanas centru. Liekas, man ņemot vērā, ka es visu laiku karjeras ziņā esmu x6 mēnešus apakojusi somas un aizgājusi kaut kādu citu štatu vai citu vietu. Šeit es zinu, ka man tas nebūs jādara. Šeit ir tā stabilitāte. Protams, es varu aiziet uz, ja man ir iespēja uz citu vienību vai uz citu darbu, bet es zinu, ka es būšu šeit. Man nav vairs jāuztraucās, vai es dzīvošu no čemodāna vai no mugursomas. Tāda stabilitāte. Man ir labi kolēģi. Un strādāt šajā vai dienēt bruņotajos spēkos dod man personīgi tādu gandarību, ka es daru kaut ko, ne tikai sev. Tā ka tas ir bišķi uz lielāku mērķi. Un tas man personīgi ir svarīgi, un tāpēc es arī izvēlējos. Jā, un protams, arī nav ikdienas darbs. Ir vienmēr kaut kādi jauni izaicinājumi. Vienmēr ir kaut ko jaunu, ko var iemācīties. Man nepaiet ne diena, kad es kaut ko jaunu neatklāju. Tā ka tas arī tāds milzīgs plus un milzīga vērtība man ir, ka tu vienmēr vari mācīties, tu vari izaugt, tu vari papildināt sevi un pilnveidot sevi uz kaut kādu lielāku amatu vai lielākām iespējām. Es arī ļoti daudz iemācos pa Latvijas kultūru, pa Latvijas vēsturi, armijas vēsturi, un tas tāds negaidīts plus, ko esmu ieguvusi šeit dienot. Vienmēr ir grūti izaicinājumi, bet beigās ir tas plus, ka tu esi ieguvis kaut ko. Un tad viņi vairs neliekas tik grūti. Sākumā var būt, bet pēc tam vairs nē. Disciplīna. Klausīt un uzklausīt. Būt stipram, ne tikai ar savu lēmumu, jo tev tam lēmumam varētu būt sekas. Bet stipram arī fiziski būt stipram, atbalstīt viens otru kolēģus, kaut arī būt tajā brīdī ir grūti vai sarežģīti, bet tu iemācies to darīt un tas ir jādara un tas arī sniedz gandarījumu ne tikai sev, bet arī citiem. Un tā tas komanda, ka tu tomēr neesi viens, jo Ja tu gribi, tu vari mēģināt visu izdarīt viens, bet tas nav iespējams. Un šeit, bruņotajos spēkos, tu būsi daļa no komanda. Es atsaukšos uz barikāžu laiku. Es atceros, mana mamma stāvēja uz Aķisela laukuma, bija skatuve. Un viss tilts bija barikādēts ar privātajām mašīnām, ar tankiem. Un tieši ko... Viņa teica, es neatceros, bet tas entuziasms, ar ko viņa to visu teica un kā cilvēkus to skatījās un kā viņa reaģēja. Un tas patriotisms, no kā tas viss izveidojās kopā, ka tu gribēji būt viena valsts, viena tauta un tu gribēji izcīnīt savu. Un tas ir, ko es novēlu arī šodien, ir atcerēties savu patriotismu.